Vai sapņu piepildījums sniedz gaidīto gandarījumu? Un kā noturēties pasaules elitē vairāk kā 10 gadus vienā no smagākajiem sporta veidiem? Nāc TV studijā divkārtējs pasaules čempions motokrosā ar blakusvāģiem – Kaspars Stupelis. Piektdiena, 18. aprīlis, 21:30, kanālā OTV. Sveiki, mani sauc Kaspars Stupelis, motokrosists ar blakusvāģiem. Skatieties Nāc TV darbdienu vakaros 21:30.